Veicinot Latvijas muzeju nozares attīstību, Latvijas muzeju biedrība uzsākusi jaunu profesionālās pilnveides un pieredzes apmaiņas programmu Rītdienas muzejs. Domājot par to, kādas zināšanas un prasmes muzeja speciālistiem šobrīd ir nepieciešamas, lai veicinātu muzeju attīstību tuvākā un tālākā nākotnē. Šis pasākums cikls ir paredzēts kā informatīvā pieredzes apmaiņas platforma muzejniekiem, galvenokārt Latvijas muzeju biedrības biedriem, bet mēs aicinām arī citus interesantus šajos pasākumos piedalīties. Un šodien mūsu tēma ir atklātais krājums, tāpēc mēs esam Sarkaņos, kur Madonas muzejs ir iekārtojuši šo sadzīves priekšmetu un etnogrāfijas priekšmetu kolekciju, kur kolēģi dalās pieredzē, stāsta par veiksmēm un varbūt netik lielām veiksmēm šajā darbā un iedvesmojam citus arī darīt līdzīgas lietas. Rītdienas muzeja pasākums aizsākumi jau bija pagājušajā gadā, kad pirms VR muzeja konferences notika divi iesildošie pasākumi Kuldīgā un Rīgā, un tad šogad pateicoties Kultūra kapitāla fonda atbalstam ir trīs pasākumi rudenī. Pirmais pasākums ir šeit Sarkaņos, un mēs šogad piestrādājam arī pie mūsu vizuālās identitātes. Mēs esam piesaistījuši profesionālu dizaineri Tatjanu Raičiņecu, kas mums izstrādāja gan biedrības logo jauno, gan vasaras akcijas logo, gan arī mūsu rītdienas muzeja logo, par ko esam gandarīti, jo esam košāki, esam pamanāmāki, un faktiski biedrība pamazām tā kā uzņem, mēs gribētu teikt, uzņem apgriezienus, kļūstam enerģiskāki un cenšamies pārstāvēt pēc iespējas labāk mūsu biedru intereses. Būtiski, ka Latvijas muzeja biedrība ir nevalstiska organizācija, kas uz brīvprātības principu apvieno 109 valsts, pašvaldību, privātos un autonomos muzejus. Tās misija ir veicināt Latvijas muzeja nozares attīstību, stiprinot tās kapacitāti, uzlabojot konkurētspēju un piesaistot apmeklētāju. Muzejs jau daudz gadus, lai spētu veiksmīgi darbotos, vienalga, vai tas ir šeit, vai tas ir Latvijā, Ventspilī vai kaut kur citur, vienmēr domā par to, kā piesaistīt apmeklētāju. Protams, muzeja galvenā lieta ir saglabāt un to, kas glabājas muzeja krājumos, bet muzejam uzdevumam ir piesaistīt cilvēkus un parādīt šo krājumu cilvēkiem interesantā, saistošā veidā, netradicionāli, kā tas notiek ikdienās ar ekspozīcijām. Tādēļ pirmais rītdienas muzeja pasākums, kas notika Madonas notpētniecības un mākslas muzeja etnogrāfijas un sadzīves priekšmetu krātuvē Sarkaņos, tika veltīts atvērtajam krājumam, aplūkojot Latvijas muzeju piemērus, kā izveidot atklātas krātuves, lai padarītu savas kolekcijas pieejamākas sabiedrībai. Atvērtais krājums ir viena no tiem veidiem, kā var reizē glabāt krājumu, saglabāt šo krājumu un popularizēt un rādīt cilvēkiem drusku neierastākā veidā. Un kā jau ir apliecinājis arī muzeja nakts, cilvēkiem ļoti patīk ienākt muzeja telpās, netradicionālā laikā un arī tādā neierastā vidē. Latvijas muzejos ir lielas kolekcijas, un šīs kolekcijas dažādu apstākļu dēļ nevienmēr ir pieejamas ekspozīcijās vai izstādēs, tāpēc šie atklātie krājumi ir viens no veidiem, kā parādīt, cik bagāts ir kolekcijas. Protams, tas prasa ļoti lielu darbu no kolēģiem sagatavot, interpretēt priekšmetus, sagatavot viņus eksponējamus un jebkuram laikā pieejamus apmeklētājiem. Un, protams, arī mums ir jāstrādā pie tā, lai mūsu apmeklētājs saprastu, ar ko šī kolekciju apskata atšķirās no ekspozīcijas apskats, kur jau ir ekspozīcijas autora interpretācija. Te ir tāda iespēja ielūkoties tajā, kas visu laiku it kā ir bijis aizslēgts. Tad, kad mums bija krājums šķūņos, nu, tur varbūt gāja mazāk. Šeit ir tā iespēja apskatīties, nu, kāds bija tas vārpstiņš, kāda bija šeit, piemēram, arī piena rūpniecībai veltīta izstāde, nu, kādi bija šie priekšmeti. Ar rokām mēs varbūt mazāk atļaujam aiztikt, bet nu, ir priekšmeti, kas ir tā kā arī aptaustāmi, apskatāmi. Sarkaņi ir tā krātuva, kur mūs iedvesmoja sākt šo pasākumu ciklu, jo šodien piedalījās ar savu pieredzi arī Cēsu kolēģi un Limbažu kolēģi stāstīja par savu atklāto krājumu. Manuprāt, ļoti veiksmīgi šeit ir ne tikai ierīkota krātuve rādīt tavu priekšmetu, bet šeit priekšmeti jau ir interpretēti, ir nelielas iestrādes tā kā ekspozīciju virzienā, un manuprāt, visveiksmīgākais ir stāsts cieši no etnogrāfijas priekšmetiem tas, ka šeit ir atsevišķa kolekcija veltīta tieši Sarkaņiem. Jāpiebilst, ka rītdienas muzeja pasākumos plānots iekļaut profesionālās pieredzes stāstus, lekcijas, praktiskas darbnīcas un seminārus, šoruden aptverot trīs tēmas: krājums, komunikācija un mūžizglītība, par ko turpinājumā tiks runāts 9. oktobrī Talsu novada muzejā un jau novembra sākumā Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā.